Lūdzu, visiem piecelties, tiesināk. Labrīt, lūdzu, sēdieties. Turpinām tiesas sēdi. Pirms pārējām pie nākamās pieaicinātās personas uzklausīšanas. Akcentēšu šādu aspektu. Vakardienas tiesas sēdē bija vismaz divi jautājumi, uz kuriem Saeimas pārstāvis nevarēja sniegt atbildi. Cilvēciski varbūt mēs jūs varam saprast, bet juridiski ne. Juridiski jūs esat Saeimas pārstāvis un jums ir jābūt spējīgiem sniegt atbildes uz tiesas uzdotajiem jautājumiem. Tāpēc lūgums ir uz tiem jautājumiem, kas palikuši neatbildēti, sagatavot informāciju un to tiesai sniegt būs vēl vismaz pēc tiesas plāna. Ir iecerēta vēl viena tiesas sēde, lai uzklausītu visus lietā iesaistītos. Un tāpēc tāda iespēja būs. Vai arī, tad Saeimai ir jāpilnvaro vēl kāds cits pārstāvis. Katrā ziņā tas ir paša Saeimas ziņā. Bet tiesa sagaida, ka pārstāvis var sniegt atbildes uz visiem jautājumiem. Es ceru, ka to jūs akceptēju šādu pieeju. Pirms došu vārdu savam kolēģim Artūram Kučam, kurš akcentēs, kas ir tie aspekti, par kuriem mēs sagaidām atbildes, jau šobrīd no tiesas puses ir pieprasījums Saeimai, sniegt lietā informāciju par to, kad pieteikuma iesniedzēja vērsās Saeimā ar lūgumu skaidrot šīs normas, apstrīdētās normas interpretāciju, par ko mēs vakardien runājām, ka juridiskais birojs ir sniedzis tādu interpretāciju, ka deputāts, uz kuru šie ierobežojumi attiec, nevar piedalīties Saeimas darbā, un šis nevar piedalīties Saeimas darbā ir saprotams tā, ka Saeimas sēdēs nevar piedalīties debatēs, bet komisijas sēdēs ir tiesīgs piedalīties vismaz tik tālu, cik tālu ir runa par priekšlikumu iesniegšanu. Tātad sniegt lūdzu informāciju, kad šāds pieprasījums ir saņemts, un sniegt informāciju par to, kādā formā un kāda atbilde ir no juridiskā biroja, kas ir Saeimas struktūra, ir pieteikuma iesniedzēja sniegt. Vai šis pieprasījums ir skaidrs? Paldies, ko tādā tiesa, jā, gan šis, gan arī pieprasījums par atbildes sniegšanu uz šiem diviem jautājumiem ir skaidrs. Jā, bet šis pieprasījums uz šiem diviem jautājumiem mēs šobrīd noprecizēsim, lai vispār nebūtu nekādu neskaidrību, par ko tad ir nepieciešams sniegt atbildi. Un te es došu vārdu savam kolēģim Arturam Kučam. Lūdzu. Labrīt. Tad vakar vairāk ar tiesas sēdēm mums te bija diskusija arī par hibrīdu režīmu. Un tad tas ir, kas ir savādāks nekā ASM. Un kad komisijas strādāja hibrīdu režīmā, tātad, kad daļa deputāta bija klātienē, daļa bija ārpus Saeimas telpām.
Mans jautājums, ko es vēlētos, un tas tiešām es piekrītu, jums ir tehnisks jautājums, vai bija iespēja arī Saeimā tad nodrošināt Saeimas plenārsēdē šāda veida režīmu, proti, ka daļa deputāti ir klātienē, bet daļa nav klātienē, taiskaitā nodrošināt balsojumu. Teiksim, vai šāds mehānisms tehniski bija iespējams arī attiecināt arī attiecināt Saeimas plenārsēdē, ne tikai uz komisiju? Ir saprotams, jā? Ļoti labi. Paldies. Šo esam precizējuši un varam turpināt ar pieaicināto personu uzklausīšanu, kā nākamā pieaicinātā persona ir slimība profilaks un kontrolas centrs. Un centru šo institūciju šajā tiesas sēdē pārstāv Jurijs Perevoščikov kungs. Un pilnvarojuma dokumenti ir iesniegti tiesas sekretārē vai personā apliecinoši dokumenti ir pārbaudīti? Dokumenti pārbaudīti. Paldies, Perevoščikov kungs, aicinu jūs pie Satversmes tiesas tribīnes sniegt viedokli, bet mirklīti. Jā, šajā lietā, uzklausot pieaicinātās personas, Satversmes tiesa praktizēs tā, ka mēs uzdosim jautājumus un šādā veidā mēs varēsim saņemt to informāciju, ko jūs vēlaties sniegt tiesai. Jo tas ir visu pirms fokusēti ir par to, ko tiesa vēlas noskaidrot šajā lietā. Lūdzu, vārds tiesnesim Artūram Kučam. Labrīt. Jā, mums vakar vairāk kārt no Saeimas puses izskanēja viedoklis, ka Latvijā bija unikāla situācija, ņemot vērā, aizējām apakaļs 21. Gada novembra, kad oktobra, kad apstrīdētā norma tika gan diskutēta, gan arī stājās spēkā. Tāpēc arī tie pasākumi, kas ir vērsti, proti tas, ka arī Saeimas deputāti, šis ierobežojums attiecās arī Saeimas deputātiem, tostarp uz Saeimas deputātiem ierobežots piedalīties arī attālinātās sēdēs. Un mēs diskutējam par to, ka vismaz, cik zināms, tiesai, tad ne, kur citur Eiropas Savienībā šādi tik tālu ierobežojuši nebija ierobežojumi. Kā jūs raksturojat, vai Latvijā tā situācija bija arī tādā ziņā tik atšķirīga, ka mēs, kā arī mums tie ierobežojumi bija nepieciešami daudz tālajošāk nekā tas būtu citās Eiropas valstīs? Jā, paldies par jautājumu. Tātad situācija, protams, katra valsti ir diezgan atšķirīga, un tas ir atkarīgs no vairākiem faktoriem. Viens no faktoriem veselības aprūpes sistēmas kapacitāte, cik daudz slimniekus varam uzņemt slimnīcas un ārstēt. Otrais jautājums ar to, cik tālu aizgāja vakcinācijas process. Mēs toreiz labi redzējām, kā atsevišķas valstis viņa tā kā ar ierobežojušiem pasakumiem neaizgāja tik tālu, tāpēc, ka vakcinācijas aptvere bija vairāk nekā 90%, un ja pie tādas vakcinācijas aptveres liela riska jau sabiedrībai nav, un slimnīcas nav pārslogotas, cilvēki neslimo un nemirst, tā kā nebūtu vakcinācijas. Protams, jūs iespējams, kā arī vairāki citi faktori, kas varētu ietekmēt, bet mēs arī iesniedzām rakstisku informāciju uz pieprasījumiem, cik tālu mums bija ar vakcinācijas aptvere valsti kopumā, cik kā bija raksturojis šīs laika periods, kad izplatījies delta variants, vīrusa variants un cik liela cik reizes bija, piemēram, ar iepriekšējo periodu, ar nākamo periodu salīdzinot, cik augsta, kad bija saslimstība un, ja es nemaldos, tur bija apmēram vidēji šajā laika posma 800 pacienti ar COVID diagnozē vidēji dienā ārstējas slimnīcas un pat vienu nedēļu, kad bija ārkārtēja situācija karta izsludināta, šis skaits ir sasniedzis 1600 pacientu stacionārus, tas ir galīgi jau piekrītīs, kas noslodzies. Un, protams, tika ņemti vērā principā visas dalību valstis vienbalsīgi eksperti atbalstīja vakcināciju, jo vakcinācija uzradīja savu efektivitāti un spēju apturēt
šīs slimības konkrētajā laika periodā, slimības izplatīšanos. Nu, tad jūs piekrītat tam viedoklim, ka Latvijā tā situācija bija krietni atšķirīgāk nekā citās savienības dalībvalstīs. Mēs nevaram salīdzināt, piemēram, ka mēs turīs redzējām, ka Dānija 99% riska grupas pacienti un vispār kopumā sabiedrība vakcinēti, mums bija, man liekas, ka 50% apmēram procenti, nu, bet precīzāk tie dati ir, un tas rezultātu mēs redzējām ar aizņemtam gultam un ar mirušo skaitu ļoti lielu, un tāpēc arī bija arī izsludināta kartē ārkārtēja situācija valstī. Labīt, paldies. Vakar mums tiesa procesā arī bija jautājumi par vakcīnu drošumu, un tai skaitā blaknēm. Un tad, ko arī pieteikumu iesniedzēju, pārstāvi norādīja, ka vakcīnas nav pietiekamas, drošas, ir nepietiekams bijis šis laiks viņu pārbaudēju, un ir arī, teiksim, blaknes. Un arī veselības ministrijas pārstāvis mums norādīja, kad ir bijis no 2,9 miljonu vakcīnu, kas ir izsniegts, ir bijuši 3,5 tūkstoši ziņojumu pār blakus parādījām, no kuriem 833 ir atzīti par būtiskiem, un četros gadījumās ir apmierināta arī šī prasība. Mans jautājums būtu tad tāds viens, kā jūs kopumā raksturotu vakcīnu drošumu, un ja mēs runājam par blaknēm, vai šeit, ja jums ir tāda informācija, vai var runāt, ka tās blaknes ir lielākas, nekā tas ir, teiksim, pie citām vakcīnām? Paldies par jautājumiem, un pirmais jautājums par drošumu. Protams, neviena vakcīna, kura neizietu standarta procedūras attiecībā uz kliniskiem un prekliniskiem pētījumiem, nevarētu parādīties Eiropas Savienības tirgu un nevar būt piedāvāta iedzīvotājiem vakcinācijai. Vakcīna īsa laika izgāja, esošas vakcīnas bija izgājušas caur kliniskiem pētījumiem, tikai tāpēc, tik ātri, tāpēc, ka visi procesi notika paralēli, ne tā kā ar parastam vakcīnam bija ieguldīta. Pietikami liela nauda bija vienošanās starp valstīm atbalstīt šo ātru vakcīnu ražošanu un akceptēšanas procesu, bet ar nosacījumu, ka visi nepieciešamie pētījumi, kliniskie pētījumi ar nepieciešamo pirmais posms, pirmais, otrs un trešais, viss notika un viss bija izvērtēts. Bet tas, protams, bija pātrināta režīmā, ne tā, ka būtu pie parastas miera situācijas. Apšaubīt, ka vakcīnas būtu sliktākas, mēs nevaram. Dati, kas saņemti par nevēlamiem notikumiem pēc vakcinācijas, interpretējumi ar piesardzību, ar to, ka šīm jautājumam bija veltīta īpaša uzmanība, un tas ir viens no faktoriem, kas varētu veicināt lielāku ziņojumu skaitu. Mēs nevaram izslēgt, ka pie masveida vakcinācijas kampaņas, tas parastas saslimšanas, kas notiek bez vakcinācijas, turpinās, un tieši statistiski parklājas laika ziņa ar vakcināciju un interpretācija par smagiem gadījumiem, kuri bija izvērtēti Zaļu valsts aģentūrā, norādīja tikai atsevišķus gadījumus saistību ar vakcināciju, un citus gadījumus tāda saistība nebija pierādīta. Vieglas komplikācijas, bet reakcijas pēc vakcinācijas arī šajā ziņojumā skaita diezgan daudz. Vieglas un pareijošas, kas ir gaidamas, kas ir aprakstītas vakcinu lietošanas instrukcijā, un līdz ar to uzskatīt, ka vienkārši viņi paziņoti pie parastam vakcinācijām, cilvēki parasti neziņo un pie ārstiem nevaršas, vai ārsti arī nesniedz šādu informāciju. Tāpēc tā situācija ir, protams, ka šajā laika periodā lietojot jaunas vakcinas bija atklātas pie masveida ļoti plašas lietošanas tādas blaknes, kuras nebija konstatētas
ar klīniskiem pētījumiem, tāpēc, ka tas ir ļoti rētas un būtu pamanāmas tikai tad, nevis pārbaudot uz dažiem tūkstošiem vakcīnu, pie, nu, kas ir normāli pie klīniskiem pētījumiem, bet plaši izmantojot miljoniem cilvēkiem saņemot šo vakcīnu, atsevišķas ļoti retas parādības varētu būt piefiksētas, un tas ir principā normāli, un kopumā neviens no ekspertiem neuzskatā, ka vakcīnas, esošas vakcīnas pret Covidu būtu ar kaut kādu īpašu paaugstinātu bīstamību kopuma sabiedrībai, ir atsevišķi piesardzības momenti jauniem cilvēkiem, piemēram, saistībā ar iespējumu miekardītu vai tromboemboliju sievietēm, bet tur ir, būtu vēršama īpaša uzmanība. Kopumā, kā es teicu, ka nekas uz dotu brīdi neliecina, ka šis vakcīnas būtu norakstāmas, tāpēc, ka nav drošas. Vakcīnas ir drošas un efektīvas. Un slimība ir nedroša un teiksim, un bīstamā. Slimot bīstamā, bīstami nevis vakcinēties bīstamie. Paldies. Tad varbūt vēl runājot par šo iespējamo vakcīnu efektu tieši un argumentiem par to, kā tas var ietekmēt katru konkrēto cilvēku. Kā tika izvērtēt katru konkrētā situāciju, cilvēku situāciju? Vai, nu, teiksim, viņam, vai viņš, nu, tie saucamie piesardzības pasākumi pirms vakcinācijas, vai jūs uzskatāt, teiksim, ka tie bija pietiekami, jo, nu, tiesa procesā arī pirms pašāk bija argumenti, ka cilvēkam ir kaut kāds individuāls, varbūt, indikācijas, vai tas tika vērtēts pirms vakcinācijas un beigšanas? Nu, jā, paldies par jautājumu. Standarta piesardzība ir, protams, ir tāda, ka cilvēkam ir zināma smaga reakcija uz iepriekšējo poti. Tas ir universāli pie katras vakcīnas, bet šeit, kā es jau minēju, vismaz divas papildu indikācijas parādījies vēlāk, kad tas palika zināms, ka tādas reakcijas varētu būt, bet tas vēl nav, nebija pamats un atcelt vakcināciju, un šī vakcinācija turpinājas visa pasaule un turpināsies joprojām. Mēs redzam ļoti labi datus par vakcinācijas efektivitāti, mēs redzam gan ārzemju datus, gan arī mūsējos datus, par mūsu datiem mēs arī informējam tiesu. Faktiski šajā laika perioda, par kuru ir runa šodien, bija konstatēts, ka vakcinētas personas slīmoja 2,6 reizes retāk nekā nevakcinētas personas. Nu, ko tas nozīmē? Ja cilvēki slīmo retāk, tad slīmi cilvēki retāk izplatā tālāk šo slimību. Tā ir efektivitāte, kurā attiecas uz inficēšanos. Risk inficēties vakcinētiem cilvēkiem toreiz bija 2,6 reizes zemāks pēc Latvijas datiem nekā nevakcinētiem. Otra grupa, kura no otrais parametrs, kurš vērtējams pie efektivitātes, ir cik smagi norit slimība vakcinētiem un nevakcinētiem. Tas mērams caur hospitalizācijas faktiem, un cilvēki, kuriem bija vakcinācija veikta ar pamata diagnoze COVID, viņi bija vakcinētie, bija retāk 4,5 reizes stacionēti. Un respektīvi tie, kuri nebija vakcinēti, nokļuva slimnīcas 4,5 reizes biežāk ar pamata diagnozi COVID priekšārstēšanas. Un pēdējais visnopietnākais radītājs, vērtējot vakcinācijas efektivitāti, ir letālie gadījumi. Cik vakcīna varētu spējīga novērst letālus gadījumus šīs slimības dēļ. Mēs redzējām caur Latvijas datiem, kā vakcinētas personas bija mīrušas no šīs slimības kā pamata diagnozes 9,4 reizes mazāk nekā nevakcinētas.
citiem vārdiem, nevakcinētie cilvēki biežāk, 9 reizes biežāk miruši, salīdzinot ar cilvēkiem, kuri bija vakcinēti. Tas pierāda, ka vakcinas ir diezgan efektīvas, un ja vakcinas nebūtu izmantotas tajā laika periodā, tas nozīmē, ka slimnīcu noslogojums bija tik liels, ka būtu noteikti būtu izraisīta krīze, un mirušu skaits bija daudz, daudz lielāks, nekā ir reģistrēts. Kopumā varam redzēt, ka ar visu COVID epidēmijas laiku vismaz 9,9400 cilvēki, vismaz tie ir pavasara vēl dati, bija miruši vai ar pamata diagnozi COVID 75% vai 25% ar diagnozi, kā COVID ir veicinošais faktors, šis nav veicinošais iemesls. Tas ir ļoti milzīgs un Latvijā nepieredzēts cietušu skaits, un salīdzinot ar vakcinācijas labumu, mēs redzam, ka te nav salīdzināmi riski saistībā ar vakcināciju, ar tiem riskiem, kas notiek cilvēkiem, ja viņi inficējas, un vienmēr jāpatur prātā, ka ja cilvēks inficējas retak slimo vai vieglāk slimo, viņš varētu mazāk izplatīt šo infekciju sabiedrībā un starp darba biedriem, ģimenes un kontaktējoties ar citiem cilvēkiem. Tātad vēl papildināšu, tātad vakcinai ir divi efekti. Primārais pasargā konkrētu cilvēku, sekundārais efekts, ka starp vakcinētiem cilvēkiem slimība izplatās retak, nav spējīgi izplatīt ties tik intensīvi, kā nevakcinētos kolektīvus. Paldies, un no manas puses pēdējais jautājums būs jau par 2022. Gada martu. Tātad, sākot ar 1. Martu tika atcelta ārkārtas situācija, saglabājot šo obligāto noteikumu par vakcināciju 4 profesijām. Tas bija sociālās aprūpes darbinieki, pedagogi, ieslodzījumu vietu, darbinieki tad piemērs 4. Bet jautājums ir tāds, vai jūsuprāt, ja mēs vērtējam jau situāciju 2022. Gada martā, kad ārkārtas situācija bija atcelta, vai attiecībā uz Saeimas deputātiem joprojām bija samērīgi saglabāt tādu pašu noteikumu kā šīm 4 profesijām, ka vakcinācija ir obligāta un nevar, teiksim, izmantot testu, pieņemsim, apmeklējot Saeimas sēdes kā alternatīvu? Protams, jau 2022. Gadā situācija diezgan radikāli mainīsies. Delta variants pakāpeniski līdz martam ir pazudis, bet omikrona variants, kurš par laimi izradies, nav tik bīstams klīniski, un arī ap to laiku vakcinēto cilvēku procents ir bija jau krietni pieaudzis. Un arī cilvēku skaits, kuri bija inficējušies, un cilvēku skaits, kuri ieguva hibrīda imunitāte, inficēšanas un vakcinācija. Tas palīdzēja samazināt kopumā no bioloģiskā viedokļa, samazināt šo apdraudējumu sabiedrībai saistībā ar šo infekciju. Līdz ar to, ārkārtas situācijā mēs redzējām, ka slimnieku skaits slimnīcas turpināja samazināties konsekventi, neraugoties uz to, ka saslimstība bija krietni lielākā, omikrons ir diezgan lipīgs, salīdzinot ar deltu, bet jau nebija nodarīts tik liels skaitījums sabiedrības veselībai un kopuma sabiedrībai. Tas ir bija no iemeslējiem, kāpēc šie ārkārtējie pasākumi, neraugoties uz pietiekami augstu saslimstību, bija atcelti. Vai ir iespējams pielīdzināt testu, kuru mēs zinām, ka sertifikāts ir gan vakcinācija, gan testi, gan pārslimošanas fakts. Tātad pirmais vakcinācija un pārslimošanas fakts liecina par to, ka cilvēkam visticamāk
ir imunitāte, viņš nesaslimst, un ja nesaslimst, tas nozīmē, ka vai saslimst viegli, tas nozīmē, ka viņš mazāk izplatīs šo slimību. Savukārt, certifikāts, kas saistīts ar testēšanu, nav tik drošs, kāpēc? Tāpēc, ka testēšana varētu būt veikta cilvēkam, kurš tikko inficējas, ja plāša slimības izplatīšanās šādu cilvēku daudz, un tur tā sakritība, ka testēšana bija veikta šodien, bet viņš inficējas vakar vai aizvakar, šodien vēl tests neuzrada nekādu pozitīvu rezultātu, tāpēc, ka virusam nepieciešams inkubācijas laiks, lai būtu pietiekama daudzuma, lai tests varētu šo slimību konstatēt, un arī cilvēks var arī testēšanas laika inficēties pēc testa veikšanas, inficēties, tāpēc tas ir viens. Un otrais, kā testēšana ir principā nedot, protams, nekāda labuma konkrētam cilvēkam, un līdz ar to, ka viņš varētu neraugoties uz veiktu testu inficēties, mēs redzējām uzliesmojumus, tas ir pietiekami bieži, bija neraugoties uz testēšanu, kolektīvi, kur bija veikta testēšanā, bija pakļauti infekcijas izplatīšanās riskam, bija, un infekcija izplaties, bija uzlismojumi patiešām šādus kolektīvus. Tā testēšana īsti nevarēja pasargāt cilvēkus. Tad testēšana ir mazāk nozīmīgs pasākums, kas varētu dot šito labumu tieši no sabiedrības veselības viedokļa un šie testi. Vēl viens moments, manuprāt, ka var arī būtu vērā ņemams, pieprasījums pēc testiem bija liels, un ja cilvēki, kuri slimo, viņam vajadzētu bieži šo testu primārī saņemt, tur bija rindes un gaidīšanas, ja šie cilvēki būtu vēl atstumti savā rindā pēc tiešajiem klīniskajām indikācijām, vēlāk uz to saņemšanu, tāpēc, ka nāk cilvēki ar pieprasījumu veikt testus citu iemeslu dēļ. Nu, tas arī no pie krīzes situācijām arī nav tik labi, bet nu, galvenais, ka es šeit teicu, ka šis tests no sabiedrības veselības, no epidemiologiskā viedokļa nedod tādu labumu rezultātā un nedod labākas garantijas, ka slimība neizplatīsies, tāpēc, ka cilvēks, kurš izgāja testu, varēja būt jau inficēts vai inficējies tūlīt pēc testa veikšanas. Paldies jums. Paldies. Vārds jautājumu uzdošanai tiesnesim Gunāram Kusiņam, lūdzu. Jā, labdien, Pēr Ošiko kungs. Man nav medicīniskās izglītības, līdz ar to iespējams mans uzdotie jautājumi varbūt nebūs ar precīzi medicīnas terminoloģiju, tādēļ, ja kaut kas nav skaidrs, tad jūs pārjautājiet. Vispirms es nedaudz par faktoloģisko situāciju, iespējams jūs zināt, bet tikai, lai būtu skaidrība par faktiem. Tātad likums noteica trīs personu kategorijas, kam ir tiesības piedalīties saimes darbā, saimes sēdēs un saimes komisijas sēdēs. Tie bija deputāti, kas bija vakcinējušies un kas uzrādījuši šo certifikātu, viena personu grupa. Otra personu grupa, kas bija pārslimojuši un uzrādījuši šo certifikātu. Un trešā persona grupa, kas bija saņēmuši speciālistu vai konsiliju atzinumu par vakcinācijas atlikšanu un uzrādījuši negatīvu testa rezultātu. Tātad trīs persona grupas, likumdevējs bija noteicis kā tādas, kam ir tiesības piedalīties deputātiem saimes darbā. Mans jautājums ir par tādu medicīnisku situāciju vērtējumu. Sakiet lūdzu, vai atšķirās vīrusa pārnese personām, kas ir vakcinējušās, tad ja viņš sabiedriskā... Jūs domājat, ka cilvēks varētu inficēt citus? Citus, jā. Mans jautājums ir, vai nu, neviens arī šajā periodā nedzīvoja tikai saimes namā vai vēl tur kaut gāja sabiedrībā. Vai vakcinēta persona, pilnībā vakcinēta persona, sabiedrībā var iegūt šo vīrusu un aiznest kādam citam? Vai atšķirās vakcinēta persona kā tāds... nezinu, medicīnisku terminu, kā tas, kas aiznes. Jūs teicāt, ka viņš kā vakcinēts, ka pats saslimst retāk līdz ar to mazāks infekcijas risks citam. Bet tieši tā situācija, viņš varat pārnest to vīrusu no viens sabiedri, no viena persona loku uz citu. Vai ir kādi dati, un ja ir tādi dati, tad liecina, ka tā vakcinācija ietekmē vai neietekmē?
Tā, jautājums, esmu skaidrs, ja šitu jautājumu bijam dzirdējuši vairākas reizes, jā, iepriekšējos gados, tātad par transmisiju. Nu, protams, ka šeit ir gaisa piliena infekcija, cilvēks ielpojot vai pieskaroties ar nemazgātām rokām, gļotādām inficējas, un šeit vai viņš ir vakcinēts vai nav vakcinēts, no šāda veida, kā un izplata tālāk, tāpēc, ka viņš klepo, tāpēc, ka viņam simptomi, jo vairāk viņam ir simptomi ir izteikti, piemēram, iesnas un klepus, kas ir diezgan raksturīgs, jo vairāk cilvēku klepu, jo vairāk viņš iesarņo apkārtējo vidi. Un jo, liela, jo izteiktāk viņš inficēts un slims, jo lielāka vīrusa slodze viņam ir, vīrusa, nu, teiksim, vīrusa daudzums gļotādas. Un jo lielāks vīrusa daudzums, jo lielāka vīrusa daudzums, ar to viņš var vieglāk dalīties ar apkārtējiem cilvēkiem. Un vakcinētais cilvēks ir pierādīts, ka viņš, ja pats saslīmis, tad viņš slīmo ar mazākiem simptomiem, mazāk izteiktiem simptomiem, viņš neklēpo tik daudz, nu, teiksim, sadzīviski runājot. Un viņam vīrusa slodze arī ir, varētu būt mazāka arī šajā sakarā. Līdz ar to viņš dod mazāko risku inficēt cilvēkus, citus, kuri nonāk kontaktā ar viņu. Tas ir vienkārši nu, tāda medicīniska vispār saprotama logika, jo tas attiecas uz jebkuru infekcijas slimību, piemēram, uz zarnu slimībām. Ja cilvēkam ļoti izteikta caurēja norovirusu, tad viņš izdala šo virusu daudz vairāk nekā cilvēku, kuram nu, tas nenotiek tik intensīvi. Un līdz ar to, vai mēs varam taisīt secinājumu, ka vakcinācija, pats vakcinācijas fakts ietekmēja arī to, ko jūs lietojat vārdu šo transmisiju, respektīvi, kad bija mazāka transmisija, un tas ir medicīniski apstiprināts fakts un tā. Mazāka transmisija saistīta ar to, ka mēs redzam, ka vakcinācija ir efekts arī samazinot inficēšanos un arī samazinot slimības klinisku norisi un līdz ar to vīrusa daudzumu, ar kuru cilvēks izdala apkārtējā vide, un jo mazāk šis vīrusa daudzums, simptomu dēļ, jo visi tie simptomi, ko mēs klēpojam, tas palīdz vienkārši jebkura infekcija izplatīties plašāk. Un tas neapšaubāmi, tas viss ir samazinā vīrusa transmisiju un riski ir zemāki nekā cilvēkiem, kuri slimu izteikti un nevakcinēti. Un es saprotu, ka tāds pats secinājums droši vien pēc loģikas arī attiecināms uz tiem, kas ir pārslimojuši. Tad arī viņiem droši vien mazāk transmisija, ja viņiem ir nevis vakcīnas rezultātā izveidojas, bet pārslimošanas rezultātā izveidojas. Pārslimošanas rezultātā varētu būt tas pats, bet mēs redzam, ka ir ietikami daudz publikāciju par to, ka pārslimošanas rezultātā antivielu daudzums, kas paliek cilvēkiem, viņš ir zemāks, jo vakcinācija bija diezgan specifiski stimulēja tādas antivielas, kuras pasargā no vakcinācijas un pārslimošana iedevā un visparīgoju, nu, daudz dažādas antivielas, kuras bija mazāk izteiktas pret, nu, cilvēki, kuri bija pārslimojuši, viņam bija biežākā, ir biežākā iespēja saslimst. Mm-hmm. Nu, tagad vismā mazliet izlīdzinājas, tāpēc, ka jo ļoti daudz cilvēki ir vakcinēti, jo ļoti daudz cilvēku inficējas otru reizi un pat trešu reizi. Tad pārslimošana nedod garantiju, kad cilvēks vēlreiz nesaslimst, mazāku garantiju nekā vakcinētiem. Uh-huh. Tad attiecībā uz tiem, kam ir vakcinējuši un pārslimojuši, tad mēs varam redzēt šo korelāciju starp šo transmisiju un tomu. Bet mans jautājums tagad būtu par šo trešo personu grupu. Tad tiem, kam bija speciālisti vai konsīlija atzinums par vakcinācijas atlikšanu un uh-huh. kas varēja piedalīties saimes sēdē, uzrādot testa rezultātu. Sakiet, lūdzu, ar ko tad jūsuprāt atšķirtos no vīrusa transmisijas, laikam pareizais vārds, no vīrusa transmisijas vai kas šīs divas personu grupas, tad tiem, kam konsīlija atzinuma ir pamats atlikšanai un kas uzrāda testa rezultātu, no tās, kam nav konsīlija atzinums, kas savu subjektīvu viedokļu dēļ nevēlās, un arī uzrāda negatīvu testa rezultātu. Vai starp šīm divām grupām
Mēs varam saskatīt atšķirības no veselības drošības viedokļa. Vienu uzrāda certifikātu un otru uzrāda certifikātu. Es domāju, ka mēs varam redzēt pietikami lielu atšķirību. Mēs par to jau mēģinājām paskaidrot, ka pēc cilvēks, kurš ir testēts, viņš tests var neuzradīt šo rezultātu. Pareizi, tāpēc, ka cilvēks tikko nesen inficējies un drīzumā sāks inficēt citus cilvēkus. Attiecība uz tiem cilvēkiem, kuriem bija atzinums par to, ka viņam vakcinācija atlikta, šeit ir kopumā ir tas par kompromisu. Jo sabiedrības veselība un principā mūsu dzīve mēs nekad nevaram vērsties uz nulles riskiem. Šeit ir zināms kompromiss un tāpēc, ka šādu cilvēku ļoti, ļoti maz, kuriem ir kontraindicēta vakcinācija, kur vajadz to atlikt vakcināciju, tādu cilvēku, vispār, te ir diezgan reti izņēmumu gadījumi, tāpēc kopumā, es domāju, tikai tāpēc šis izņēmums ir pieņemts. Un, jā, kā kompromisa variants. Jā, bet sakiet, lūdzu, tad es tomēr nesaklausīju atbildi. Ar ko atšķirās persona, kam ir konsīlija atzinums un tests no personas, kas ir citu iemeslu dēļ un kam ir tests? Šo personu skaits, ja mēs raugamies varbūt uz sabiedrību, ir skaits šo personu, kam medicinskās indikācijas ir maz. Bet, ja mēs paskatāmies uz Saeimas sastāvu, tad arī šeit personu skaits bija, man liekas, uz vienas rokas pirkstiem saskaitāms. Kāpēc tas šīm personām, vienām, kam ir maz, it kā medicīnisko, ir šis kompromiss, un citiem, kas ir uz vienas rokas pirkstiem saskaitāms, nu, tas, ko jūs sauca par kompromisu, nav. Tātad šie cilvēki, cik es, nu, pirmam kartam es vēlreiz atkartošu, ka šeit, protams, ir liela starpība, ja cilvēks nav vakcinēts, neraugoties uz to, vai viņam ir atzinums, ka viņam nedrīkst vakcinēties, viņš ir pakļauts lielākam inficēšanas riskam, un risks arī ir lielāks tiem cilvēkiem, kuriem ir veikts tests, par to mēs jau runājam, tas neapšaubāmi. Tas tā ir, bet ja mēs runājam par kaut kādu kolektīvu, tātad kolektīva cilvēki kontaktējas ilgu laiku viena telpā, un tad jau zināms, ka tur jau, nu, teiksim, starp 100 cilvēkiem, teiksim, 5 nav šitas imunitātes, tur tie riski ir daudz izteiktāki nekā kopuma sabiedrība, kurā turpināja ievērot pasākumus un papildu pasākumus, jo nekad tikai ar vakcināciju mēs arī netiktu, tāpēc bija arī papildu pasākumi par masku lietošanu, par distances ievērošanu un visi ventilāciju, roku mazgašanu, tas ir pasākumu kopums, kas dot, un tāpēc mana skatījumā, kā inficēties tieši šajā telpā, un ja būtu 3 cilvēki nevakcinēti, būtu daudz lielāka tāda iespēja, kāds ir inficēts, nekā kopumā sabiedrība, ja, piemēram, es kontaktēju, teiksim, ar 2 cilvēkiem nedēļa. Un, nezinu, darba, savā dzīves vieta vai darba attālināti strādājot. Te ir nu, citi apstākļi, vienkārši ārēji apstākļi, kas mēs redzam, ka infekcija masveida izplatās tieši darba kolektīvos vai kolektīvos, kad cilvēki pat koncertos. Jā, labi, paldies par atbildi, jā. Paturpinot šo beidzamo jautājumu, Rivošikov kungs, noraksturējiet, lūdzu, kas ir tās iespējamās negatīvās sekas, kuras var iestāties šiem cilvēkiem, ja viņi vakcinētos, kuriem ir šīs organisma, ja tā mēs varētu teikt, nepanesība pret vakcināciju. Kas šiem cilvēkiem varētu būt, ja viņi vakcināciju saņemt? Jo jautājums bija uzdots par to, vai kaut kādā veidā ietekmē transmisiju tas, ka ir cilvēks nevakcinēts pārliecības pēc, un cilvēks nevakcinēts tāpēc, ka ir koncīlija atzinums, ka organismam ir nepanesība. Un kā šie divi cilvēki ietekmē transmisiju. Es gribu saprast, kādas var būt tās negatīvās konsekvences, ja cilvēks tomēr, kuram ir nepanesības, saņem to vakcīnu, lai saprastu
to kompromisa būtību, ko jūs pieminējāt, varat noraksturot? Kas var būt cilvēkam, kuram ir nepanesība, viņš tomēr saņem to vakcīnu? Kā es teicu, šādi gadījumi ir ļoti reti. Man liekas, ka pat uz pirkstiem varbūt var saskaitīt šādus atzinumus, tāpēc, ka nav kontraindikāciju faktiski šajā vakcīnā tikai iepriekšējās devas nepanesība vai kaut kāda smaga reakcija, anafilakses reakcija, piemēram. Sekas saņemot vakcināciju, tur nekad nevar pateikt, kas tieši būs medicīnā. Ja cilvēkam ir kontraindikācija, piemēram, viņam bija anafilakses reakcija, tad es nedomāju, ka šim cilvēkam kāds ievādīs otru devu. Viņam droši vien, ka uzrakstīs, ka viņš ir atbrīvots no vakcinācijas, tāpēc, ka viņam bija anafilakses reakcija. Neviens negribas atkārtot šo anafilakses reakciju, vai būt, ja cilvēkiem bija tromboembolija, tad šādu vakcinu viņam neviens nepiedavas, bet piedavas citu vakcīnu. Bija arī izvēles starp vakcīnām pietikami lielā. Ja vienai vakcinai ir kontraindikācija, teiksim, vecums un noslīca uz šo tromboembolijas veidošanu, tas nozīmē, ka šis cilvēks varēja saņemt arī citu vakcīnu. Pēc man ir tā kā īsti nevaru līdz galam saprast, kas ir domāts. Domāts bija saprast šā kompromisa būtību. Jūs minējāt, ka būtībā tā ārsta konsīlija lēmums ir pasargāt to pašu cilvēku, jo ideja jau vakcīnai ir pasargāt konkrēto cilvēku un pasargāt visu sabiedrību no slimības izplatīšanās. Un tad ir šī iespēja, kā jūs teicāt, ļoti mazam skaitam cilvēku, kuriem ir tā saucamā organisma nepanesība pret vakcīnu, doties uz ārsta konsīliju un saņemt speciālistu atzinumu, ka jā, jūsu gadījumā jums ir organisma nepanesība. Un tāpēc, lai jūs pasargātu, tāpēc jūs būsat atbrīvoti no iespējamās vakcinācijas. Un tas, tā mana būtība bija saprast, ja gadījumā šāds cilvēks vai nu pats neizjūt šo organisma nepanesību un saņem vakcināciju, es gribēju saprast, kādu ļaunumu var nodarīt vakcīna šādiem cilvēkiem. Šis ļaunums, kas varētu būt nodarīts, ir aprakstīts instrukcijā, to var iepazīties un arī, starp citu, pirms katras vakcinācijas cilvēkiem bija jāatbild uz jautājumiem, kas palīdzēja ārstam pieņemt lēmumu. Un mēs redzējām, ka ļoti daudzus gadījumus tie bija noraidīti arī priekšlikumi. Cilvēki dažreiz uzskatīja, ka viņam ir nepieciešams dabūt šo atļauju nevakcinēties, tāpēc, ka viņam kaut kas ir tāds. Cilvēks var uzskatīt, ka ja man, piemēram, kaut kāda hroniska saslimšana, es nedrīkstu vakcinēties, bet tieši otrādi cilvēkam ar dažādām hroniskām saslimšanām vajadzētu pasargāties. Jo ir vēl viens aspekts, kuru man liekas, ka svarīgi ņemt vērā, kā cilvēku, kurš nav vakcinēts, vajadzētu pasargāt. Ja viņš nevar būt tik drošs sabiedrība, kolektīva, kur viņš var inficēties, jāpaskatās uz šo lietu, manuprāt, ka plašāk, ne tikai no tā, ka cilvēku vajadzētu pasargāt no vakcinācijas, bet arī cilvēku vajadzētu pasargāt darbinieku, piemēram, no riska dabūt infekciju darba vietā, kur ir šis risks ir pietiekami liels, ja tur liels nevakcinētu cilvēku skaits. Paldies. Turpināsim ar tiesneša jautājumiem. Vārds tiesnesei Jautrītei Briedē. Lūdzu. Jā, paldies. Jūs minējāt, ka 2022. Gada martā jau tā kā palika vājāks tas vīrus un arī tā vakcinācija lielāka. Vai tajā brīdī, jo mēs nevaram tā kā to situāciju vērtēt no šodienas skatienu, vai tajā brīdī esot varēja prognozēt, ka tiešām tā situācija paliks daudz labāk un ka tas vīrus tā kā paliks tāds iedzīgāks? Vai un līdz ar to tad varēja palaist drusciņu grožus vaļā vai varēja sagaidīt arī, ka varbūt būs vēl trakāk? Paldies. Paldies par jautājumu. Es domāju, ka joprojām neviens nevar pateikt, kā tālāk vīrus pārveidosies. Pagaidām divus gadus mēs redzam, kā omikrons palika omikrons, viņš nepalika kliniski smagāks. Mums arī bija
laba pieredze ar to, ka sekotnie celmi katrs nākamais bija daudz smagāk nekā iepriekšējais celms. Sakot no delta variants bija daudz smagāk nekā alfa, un alfa bija daudz smagāk. Tāpēc no tāda viedokļa mēs nevaram dot nekādu 100% garantiju, ka ar vīrusu nekas netiek. Mutācijas turpinās sekot situācija, bet, nu, paldies Dievam, pagaidām viss paliek tā, kā ir, un marta mēnesi, principā, bija arī tendence, ievērota tendence, kura ir kopumā uz doto brīdi, jo ārkārtas situācijas, es domāju, ka viņi nav, viņi pielāgotas konkrētai situācijai, nevis tā kā uz perspektīvu domātas. Visbiežāk tas notiek, tāpēc, ka jau nevar nebūt ārkārtas situācijas un kad var turpināt dzīvot un tas neizraisītu pārāk pārmērīgu slogu veselības aprūpes sistēmai šajā gadījumā, tas ir primāri, tad var arī atcelt. Protams, tas no epidemiologiskā viedokļa cilvēki turpinās slimot, turpinās nokļūt slimnīcā, turpinās mirt, bet nebūs jau tik liela apmēra, kā bija pirms tām. Labi, paldies. Mūsu lieta, kā jūs droši vien zināt, ir tieši par deputātiem, nevis par citām grupām. Un tā kā pieteikumi pieteicēji arī ir uzsvēruši, ka tie tā kā valsts tautas priekšstāvi. Un viens no argumentiem, ko savukārt Saeima saka, kāpēc tomēr to ierobežojumu arī vajag attiecībā uz šiem deputātiem, ir tā kā zēšanās ar tā kā pārējo sabiedrību, un ka neizskatīšoties smuki, nebūtu izskatījies smuki, ka tā kā viņiem atļauj arī tos izņēmumus. Jums ir kaut kāds tāds, varbūt, uz pētījumiem balstīts, vai vismaz jūs personīgais viedoklis par šo teikt? Paldies. Jā, paldies par jautājumu. Protams, tas ir skaidrs, ka cilvēki seko līderiem sabiedrībā, un tas ir zināms fakts, ka jebkura valsti, kad uzsaka, teiksim, sezonāla gripas vakcināciju vai vēl kaut kādu vakcināciju, tur tie nāk politiķi klāt, un viņi parādā savu piemēru, ka tas ir droši, tas ir efektīvi, tas ir nepieciešams sabiedrībai, un tā tie sabiedrības līderi no sabiedrības veselības viedokļa vienmēr ir tie. Es neredzu šeit kaut kādu tādu lielu problēmu, ka tautas seku līderiem un labiem piemēriem, un tad mums vajadzētu, es pats cenšos radīt šo labu sabiedrības praksi arī mani kolēgi, un tad es nezinu, ka te nav nekas slikts, manuprāt. Paldies jums. Paldies. Vārds tiesnesei Anitai Rodiņai, lūdzu. Jā, labdiena, paldies par jūsu viedokli, bet es gribēju arī, izmantojot situāciju, jums pajautāt proti. Jūs arī teicāt, ka 2022. Gadā, gada sākumā, situācija strauji mainījās, bet sakiet lūdzu, vai šo situācijas uzlabošanos ietekmēja tieši tas, ka bija pieaudzis vakcinēto skaits, vai arī kā ir novērots, vīrusi nāk un aiziet, un šis bija tas brīdis, kad vīrus aizgāja, proti, vai, ja nebūtu bijusi šīta vakcinēšanās, mēs vispār būtu tikuši galā ar šo vīrusu? Es domāju, ka neviena valsts netiktu, protams, būtu izdzīvojuša iedzīvotāja daļa, vienmēr būtu lielākā, bet sekas būtu daudz dramatiskākas. Gada sākumā, 2022. Gada sākumā bija liela nenoteiktība, tāpēc, ka turpināja vēl pietiekami daudz, kā kurā valsti Latvija vēl turpināja diezgan daudz, mums novēloti nāk šis vīrus, tāpēc, ka mums diezgan stingra bija tā ierobežošanas politika. Bet delta vīrus turpināja cirkulēt, samazinoties pakapiniski omikrona vīrus tikai tāpēc, ka viņš arī bija ļoti izplatīts, jo vairāk izplatīts vīrus, tas arī iedevā lielāko smago formu, un tāpēc pacientu skaits stacionāras nebija tā, kā būtu ļoti strauji samazinājies. Jā, un tad kopumā, mēs te varam secināt,
Nu, kad palika pavisam skaidrs, ka nu, slikta jau diez vai būs, nu, tā kā nu, nevar visu dzīvi turpināt ar ārkārtām situācijām, tad diezgan atbalstams, ka, protams, ka kadrīz vai es to likt punktu. Vai es drīkst precizēt, jums noteikti ir arī zināmi zinātnieku pētījumi vai zinātnē, nu, plašākā izpratnē netik vien Latvijā, ir gūta apstiprinājuma tam, ka tieši vakcinēšanās bija tas iemesls, kādēļ tika apturēta šī vīrusa izplatība? Nu, ja mēs tagad par vakcinācijas, Covid vakcinācijas jautājumiem vērsimies pie Eiropas slimību kontrolas un profilakses centra dokumentiem, Eiropas komisijas dokumentiem, tad visi, nu, tas ir visi ir PVO dokumentiem, viedoklis ir patiešām tas, ka vakcinācija, pat bija pētījumi, ka cik daudz miljonus nāves gadījumus bija novērstas pateicoties vakcinācijai, tad mēs arī, nu, ja gribam, varam arī tādu pētījumu veikt, tāpēc, ka mēs zinām, cik reizes cilvēki, kuri ir vakcinēti, miruši retāk salīdzinājumu nevakcinētiem. Vienkārši tas cipars arī var pārveidot par saglabātiem cilvēku dzīvībām. Un, jā, un vakcinācija palīdzēja, protams, ka kāpēc sākumā bija tie stingrie ierobežojušie pasakumi, tāpēc, ka nebija vakcīnas, kad vakcīna ir, nu tad vakcinēt cilvēks, tie riski daudz, daudz mazāk, un līdz ar to ar ierobežojušiem pasakumiem, visam karantīnam, nu, jau būtu mazāka nozīmē, nu, nebūtu primāri nepieciešami. Paldies, vārds tiesnesim Jānim Neimanim, lūdzu. Un viens jautājums, kā jūsuprāt, ja no jūsu sniegtā viedokļa izriet, ka vakcinācijas cilvēks samazina slimības izplatīšanos. Šādos apstākļos, ka slimības izplatības strauji pieaug un notiek veselības sistēmas pārslodze, vai nu, likumdevējiem tādā situācijā būtu jāizdod likums, kas noteic obligātu pienākumu visai sabiedrībai tādā situācijā vakcinēties, lai šo izplatību samazinātu. Jeb nu, likumdevējs var atstāt to brīvi, kurš vēlas? Nu, speciālisti, es kā ārsts epidemiologs varu no medicīniskā tīri, no medicīniskā viedokļa, šis ir būtu, tā kā teikt, ideāls. Te viss, kas ir vērsts uz maksimālu vakcinācijas aptveri, tas ir vērsts uz to, kā riski būtu samazināti, tas ir atbalstams, bet, protams, politiķi pieņem citus dažreiz lēmumus vai es tur rīcināties ar dažādiem faktoriem, jo viena lieta, ko saka mediki un medicīniskā sabiedrība, un šeit ir viedoklis nu, vienbalstīgs, ka vakcinācija ir vajadzīga, bet cik tālu tas ir saistīts ar kaut kādiem ierobežojumiem vai normatīviem aktiem, tas atkal nu, atkarīgs no citiem faktoriem. Kā piemērs, ja man, piemēram, ģimenes ārsts varētu pateikt, ka man vajadzētu braukt, ārstēties uz kaut kādu kurortu, es pateikšu, ka es nevaru atļauties to darīt. Un tas ir, būs mans lēmums, kaut gan no medicīniskā viedokļa tas varbūt ir pareizi. Vai izrakstīs kaut kādu dargu zāli, kur es nevaru atļauties. Lēmumi nevienmēr sakrīt ar un pilnībā atbalsta ekspertu viedokļus, tāpēc, ka ir citi faktori. Paldies. Sveiselniekums, Stepaņenko kundze, lūdzu, jums ir iespēja uzdot jautājumu. Jautājumus. Lūdzu, kurš no jums sāks? Paldies, Perevošķiko kundze. Atbildot uz tiesas jautājumiem, jūs sacījāt par vakcinācijas pārnes. Precīzi, jūs teicāt, ka tā ir medicīniskā loģika, par attiecībā, jā, attiecībā uz par vīrusa pārnesi. Par vīrusa pārnesi no vakcinātām personām. Un jūs sacījāt, ka tā ir vienkārši medicīniskā loģika, ka vakcinātī cilvēki slimo ar mazākiem simptomiem, līdz ar to mazāk klepo un mazāk izplat. Vai mūsu rīcībā var būt kādi pētījumi, kuri var apliecināt šo jūsu nosaukto medicīnisko loģiku? Jūsu vārdos bija tātad šī te vīrusa slodze varētu būt mazāka, jūs teicāt. Tas man liek domāt, ka tā ir tikai vienkārši, nu,
tāda loģika, kuru jūs pats esat šobrīd izsecinājis? Nu, es ļoti labi atceros, ka mums tā mācīja vienmēr medicīnas institūta, ka jo vairāk simptomi, tā ir logika, bet par vīrusu daudzumu es domāju, ka arī ir pētījumi, kurus, ja nepieciešams, var sameklēt, bet vīrusa izplatīšanu vai mikrobu izplatīšanu veicina tas, cik ir izteikti simptomi. Jo cilvēks, nu, tas ir dabiski, ja tur nevajag nu veikt nekādu pētījumu, lai pierādītu, ka cilvēks, kurš klēpoja vienu reizi stundā, izplata mazāk, nekā cilvēks, kurš klēpo ik pēc divam minūtēm. Nu, tas ir skaidrs, tur, nu, kāds tur pētījums varētu būt, tas ir absolūti skaidrs, un tur nav kaut kādi pētījumi būtu vajadzīgi. Es varbūt precizēšu jautājumu par vakcinēto cilvēku saslimšanu. Kādi pētījumi jūsu rīcībā ir, kas apliecina, ka tieši vakcinēta persona mazāk izplata šo vīrusu? Tātad šodien es šādus pētījumus negatavoju, teiksim, negatavoju informāciju par šādiem pētījumiem, kā transmisija, vīrusa transmisija, par to ir pētījumi. Es zinu, ka par to ir pētījumi, un toreiz šie pētījumi bija arī ņemti vērā. Bet dotajā brīdī es nevaru tā kā atvērt un pateikt, ka šāds un šāds pētījums. Šeit, kā es teicu, ka vakcinētie cilvēki inficējas retāk, tas ir skaidrs, mēs redzam, ot šitus pētījumus mēs piestādījām, un mēs arī parbaldījām, ka tas arī efektivitāte turpinās. Arī pagājušā sezonā cilvēki, kuri bija vakcinēti slimoja, man liekas, ka trīs reizes retāk, un ja cilvēks slimo trīs reizes retāk, tad trīs reizes retāk varam sagaidīt, ka viņš inficēs citus. Un ja cilvēks pats saslimot slimo ar neizteiktiem simptomiem, tas nozīmē, ka apkārtējā vidē, es vēlreiz atkārtoju, viņš izdalā mazāk attiecīgu patogēnu salīdzinājumu, nu, teiksim, ar tiem cilvēkiem, kuri slimo smagāk. Paldies. Nākošais jautājums par to, cik dienas no vakcinācijas, no pirmās vakcinācijas, cilvēks skaitās no medicīniskā viedokļa nevakcinēts? Viņš, manuprāt, ka katrai vakcinai tur bija savādāk, tagad es nevaru atcerēties, man liekas, ka tur bija divas nedēļas vai jā, cik jā. 14 dienas. Un tāpēc mans jautājums ir, jūsu statistikā pie nevakcinātām personām tika iekļautas visas nevakcinātās personas, tostarp arī tās, kuras bija sākušas vakcinēties, jeb jūs kaut kā izdalījāt viņas? Mēs izdalījām. Nu, mēs, mēs nevaram ņemt vērā cilvēkus, kurie inficēšanās brīdi bija vakcinēti. Viņi jau saslimā. Ja cilvēks ir saslimis, tādu gadījumu bija arī ļoti daudz. Cilvēki, kuri aizgāja uz vakcināciju, bija jau inkubācijas periodā. Viņam vakcinā, protams, ka nevar palīdzēt. Un tas nozīmē, ka viņi netika pārbaudīti pirms vakcinācijas. Kā mēs zinām, visos lielos centros nebija šāda iespēja testēties. Šeit ir tas par to, kā tieši laika intervāls ierada, ka viņš ir inficējies jau, kad vaistu bija iestaties vakcinācijas efektam, vai viņš inficējies pirms tam, kad vakcina vēl nevarēja viņam palīdzēt. Paldies. Un vēl viens jautājums ir par vakcīnu mijiedarbību ar zālēm. Zāļu valsts aģentūras lapā pie instrukcijām vakcīnām mēs varam lasīt, piemēram, konkrēti Comirnaty vakcīna, mijiedarbība ar citām zālēm nav pētīts. Vai jūs varat izskaidrot, kāpēc tas tā joprojām mums ir? Nu, es domāju, ka retikurē vakcinai būtu pētītas mijiedarbības ar citām zālēm, jo klīniskajos pētījumos neietilpst. Jebkuras, es neesmu Zaļas valsts aģentūras pārstāvis, neesmu farmacijas, bet cik es zinu, ka nu, nav tā kā izgudrojot jaunu vakcinu vai jaunu medikamentu, būtu veikts pētījums ar visam iespējamam zālēm. Tur arī ir savā zināmā farmacētiskā logika, ka tur nevarētu būt vienkārši mijiedarbības.
Un tad tas nozīmē, ka nav zināms, vai šīs vakcīnas, kuras joprojām ir pieejamas, vai viņas var kaut kādā veidā negatīvi miedarboties ar tām zālēm, ko pacienti regulāri pieņem, vai tas būtu vai par kuriem citiem saslimstības. Tas nav zināms un tas nav klīnisku pētījumu mērķis atlasīt pacientus un nozīmēt viņiem vienai grupai nozīmēt vakcīnu kopā ar visādiem medikamentiem un otru grupu atlasīt, kuriem nebūtu nozīmēti medikamenti. Tādu pētījumu nevies taču, jo medikamentu tik daudz, ka tas nav iespējams. Un principā es neesmu dzirdējis, ka kaut kāds medikaments būtu šajā gadījumā veicinājis kaut kādas nelabvīlīgas sekas, saņemot vakcināciju. Jā, bet sakiet, lūdzu, kā jūs esat secinājuši? Mēs jau dzirdējām no tiem ziņojumiem, kuri bija saņemti par vakcīnu iespējamām negatīvām blaknēm, bija tātad vairāk nekā 800 atzīti par būtiskiem, un tad ir tikai 4 cilvēkiem izmaksāta kompensācija. Kāda ir tā, teiksim, atšķirība, kāpēc ir pieņems lēmums par kompensācijas izmaksu un kāpēc ir tikai tātad vēl viena grupa? Nu, šis jautājums drīzāk Zaļo valsts aģentūrai, kurā izvērtē šo saistību. Ekspertu komisija novērtē visu pieejamo klīnisko informāciju un pieņem lēmumu, vai tur ir šī saistība acim redzama vai nav. Jo bieži vien var redzēt kaut kas, kas pavisam nu, neatiecas uz vakcināciju. Nu, nevar būt izraisīts ar vakcināciju, tikai laika ziņa sakritība. Tas ir jautājums, protams, ekspertu grupai un ekspertu grupa strādā, izvērtējot šādus gadījumus. Paldies, un ja drīkst pēdējais jautājums, es ceru, ka jūs varēsiet atbildēt. Vakardien veselības ministrijas pārstāvis pauda viedokli, bet nebija arī mums laika turpināt diskusiju par šo te konsīliju, par ārstu konsīliju, kas ir kā alternatīvas risinājums cilvēkiem, kuriem ir iespējams diagnozes, kur dēļ viņi nevar tagad vakcinēties, kuriem, es saprotu, ir tikai jāatliek vakcinācija. Cik ilgā laikā vidēji ārsta konsīlija varēja pieņemt lēmumu par to, ka persona ir atbrīvojama no vakcinācijas? Vai jums ir tāda dati? Diemžēl es šitie jautājumi galīgi nevaru atbildīt, tas ir ārpus manas kompetences, bet uz cik ilgu laiku viņi var atlikt? Nē, cik ilgs laiks aizņēma vidēji ārsta konsīlijiem, lai pieņemtu lēmumu par to, ka persona nevar nu, šobrīd vakcinēties? Es nebiju šajā ekspertu grupā. Es zinu vienkārši, ka bija cilvēki, kuri bija vērsušies. Viņiem bija vērsušies ar dažādām izziņām. Cik ilgu laiku viņam bija sniegta atbildi, to vai es to ekspertu grupai pateikt. Es to nezinu. Paldies. Sagiet, lūdzu, atbildot uz tiesas pirmo jautājumu attiecībā par to situācijas unikalitāti Latvijā. Es tā īsti, varbūt es nesaprotu pilnībā jūs atbildi vai īsti nesadzirdēju, bet jūs varat konkrēti atbildēt, vai tajā brīdī situācija Latvijā bija ievērojami sliktāka nekā citās Eiropas Savienības dalību valstīs? Un kur, teiksim, šādus datus varētu atrast, kas to pamato? Šis ir jautājums, ir tāds relatīvs, jo, protams, kā situācija Latvijā varbūt nebija tik slikta, ka ir valstis, kur bija vēl zemāka vakcinācijas aptvere, bet ir valstis, kur situācija nu, bija labākā. Principā šādu informāciju, cik es sapratu, var arī paskatīties, atverot, piemēram, World Matter datus un atlasot informāciju, tur tie grafiki par katru valsti var atlasīt atsevišķi. Mums ir vajadzīt vienkārši vajadzīt, mēs nevaram šo jautājumu īsti apspriest, tāpēc, ka mēs nevienojamies par definīcijām, ko nozīmē sliktaka un ko nozīmē labāka. Mēs redzējām, ka situācija Latvijā patiešām bija tik tālu, nu, eksperti, kas vērtēja situāciju slimnīcas, ka viņa bija nu, dramatiskā. Un salīdzināt ar to, ka bija, teiksim, Bulgārija vai vēl kaut kur dramatiskāk, nu, tas tam nav vērts. Bet tāds izvērtējums, nu, faktiski jūs tā nevarat atbildēt, ka Latvija bija izteikti sliktākā situācijā kā cita, kā pārējās valsts. Šis jautājums nu, nav konstruktīvs, tāpēc, ka šeit nav definīcijas, pēc kāda indikātora mēs gribam to izmērīt. Ja mēs konkretizēsim indikātoru, tad mēs varam paskatīties, kas, kas,
kāda situācija, netiksim, mirstībai vai bija citas valstis un paskatīties, kura vieta bija Latvija. Es atceros, ka bija dienas, pat nedēļas, kad mēs bijām pirmā vieta pēc, man liekas, ka pēc mirušu skaita, salīdzinot ar citām valstīm. Tāpēc šis jautājums būtu atbildams, ja būtu konkretizējams ar indikators. Sakiet, vai, šajā lietā apskatāmā likuma projekta izstrādes gaitā Saeimas pārstāvji konsultējās ar jūsu iestādi, prasīja par kaut kādiem jautājumiem, kā būtu efektīvāk risinājums šis te Saeimas darbs laikā? Man ir atbildes vēstule, man liekas, ka 2021. Gadas rudens sākumā saņemam jautājumus, dažus jautājumus, un mēs niedzam komentārus. Bet es pārbaudīju vēlreiz šo vēstuli, tur tā kā nebija tieši runāts par to, kas ir vajadzīgs attiecību uz vakcināciju, tur bija vairāk runāts skaidrots, par ko mēs šodien runājam, ko nozīmē vakcinācija, ko nozīmē nevakcinēšanas un kādi vēl papildu pasākumi būtu ievešāmi Saeimas deputātu sēžu laika un komisiju sēžu laika. Un sagaidz, starp ieteikumiem, kurus sniedz jūsu pārstāvētā iestāde, bija ieteikums, ka nebūtu pielaižami vispār pat attālināti pie sēdēm nevakcinēti deputāti? Tā, es varu pateikt, kas šeit ir rakstīts. Piemēram, lielajā sēžu zāli iespēja vakcinētam un pārslimojušam personam sēdēt ciešāk, bet nevakcinētiem ievarot 2 metru distanci. Iespēja nevakcinētam personam piedalīties Saeimas darba no citām telpām un tādā attālināti veikt vai ierodoties sēžu zāli izlaicīgiem, lai uzstātos visi Saeimas deputāti darbinieki pakalpojumu sniedzīja un visi apmeklētāji būtu vēlams ar sertifikātiem. Nu, tur daudz kas vēl cits, noteiktas sedvietas ievērot un tur viss, kas attiecas uz šīm lietām. Tātad mūsu bija tā kā ieteikumi tādai. Tad, skaidrs, tad šie bija ieteikumi par piesardzības darbs. Es redzu, ka viens no priekšlikumiem bija, tagad mūsdienīgi var arī attālināti kaut ko no citas telpas piedalīties. Es nezinu, kā tur tieši notiek, bet tāds ieteikums bija. Ciet, jūs minējāt par šo te testēšanu, jo, tā tad varbūt inficējies īsi pirms tā testa vai kādu laiciņu pēc. Sagiet, bet ja šis cilvēks ir testēts, droši vien nav tāda situācija, ka viņš pēc 5 minūtēm jau būs slims. Ir kaut kāds laika posms, kurā viņš tomēr ir drošs. Viņš varbūt drošs dotajā brīdī, bet nākamajā dienā viņš jau nav drošs. Tāpēc, ka vīrusa daudzums ir pieauga pietiekami strauji. Sagiet, bet bija tomēr arī šie testēšanas sertifikāti. Viņiem arī, tagad es vairs neatceros, cik bija šis derīguma termiņš. Kā atkarība no testa. Veidi, vai tas ir molekulārais tests, RNS noteikšanas tests vai antigena noteikšanas tests. Antigena noteikšanas testam ir mazāk intervāls, tāpēc, ka viņš ir mazāk jūtīgs, un RNS noteikšanas testam lielāks intervāls, tāpēc, ka jūtība ir lielāka. Bet cik gara bija šie intervāli, var tad atminēties? Tur jāskatās dokumentus. Es tagad, bet tās bija dienas, tās bija stundas, tās bija... Tas bija, man liekas, ka 3 dienas, ja nemaldos ar šo RNS testu. Un ar antigenu testu varbūt bija vienas dienas laika, bet to vai es to parbaudītu. Cikiet, ja teiksim šos testus, konkrētajā gadījumā faktiski ir runa tikai par vienu deputātu, diez vai tur viņas testēšana baigi noslogot sistēmu. Sakiet, ja šos testus regulāri atkārtot, kaut vai katru dienu, vai teiksim, pirms katras Saeimas apmeklējuma, tas nenovērstu tomēr apdraudējumu Saeimas darbiniekiem un pārējiem? Vai vismaz viņu saprātīgi samazinātu? Kā katru dienu, jo biežāk testējam, kaut 3 reizes dienā, jo mazāk iespēja, ka cilvēks inficēs citus, tāpēc, ka
Bet mēs arī labi, vēl viena lieta, kuru es aizmirsu pateikt ar testiem. Ar testiem ir arī tā, kas, daudz, kas ir atkarīgs no cilvēka, kurš veic materiāla ņemšanu. Ļoti bieži testa rezultāts bija atkarīgs no tā, cik medicīnas māsa korekti paņemā izstriepu. Un ja ņem izstriepe pavirši, tad vīrus arī varētu nebūt atrasts. Bieži, testu biežumā palielināšana, protams, palielinā arī šo drošības momentu. Sagiet, lūdzu, arī attiecībā uz šo te, nu, jūs lielākoties minat, un sabiedrībā jau arī, un arī kolektīvos nav tā, ka visi ir 100% vakcinēti. Sagiet, lūdzu, pie situācijas, kad, nu, nospiedošais vairākums deputātu, konkrētajā gadījumā pāri pa 90% deputātu, pat konkrēti vispār tas likums sākotnējais kār tikai 4 deputātus, un beigās, cik es saprotu, tikai 1 deputātu. Sagiet, pie situācijas, kad nu, no 100 saimas locekļiem vairāk kā 90% konkrētajā gadījumā, faktiski pat 98% ir vakcinēti, vai šis viens deputāts ievērojami palielina tos riskus pārējiem 100, kas ir, nu ne 100, bet 90 pāri cilvēkiem, kas ir vakcinēti. Viņš viņiem rada kaut kādu īpašāku apdraudējumu, palielina viņiem šos riskus. Nu, šeit ir atkal divi aspekti. Viens aspekts par to, ka mēs runājam par tā saucamo kolektīvo imunitāti, kad vakcinētāja sabiedrība vai vakcinētāja kolektīva vīrus izplatās retāk, pēc kā imūna persona nav uzņēmīga lielākoties. Bet, protams, vienmēr medicīna ir izņēmumi, un inficēt cilvēks varētu inficēt arī vakcinētus, mēs par to arī runājam, ja imunitāte nav izstrādājis labi. Nu, tad šeit viennozīmīgi atbildot uz jautājumu, jo mazāk sabiedrība un jo mazāk kolektīva nevakcinēto personu, neimunu personu, jo nu, drošība ir lielākā. Jo mazāk nevakcinēta persona, jo vīrusam lielākā iespēja izplatīties. Nu, bet nu, tā, tomēr vienmēr ir tas, to risku izvērtēšana. Nu, ir atšķirība, vai puse ir nevakcinēta, vai viens ir nevakcinēts. Nu, te ir spielu pilnie piekrītu, ka šeit ir, ja viens nav vakcinēts, tas ir viena lieta, un ja nevakcinēti puse. Tad tur pavisam cita lieta. Jā, turpinām lūdzu ar jautājumiem, jo, manuprāt, atbilde bija sniegta. Jo vairāk, jo mazāk ir nevakcinēti, jo drošāka vide. Tagad mēģināsim izvērtēt, vai viens vai divi ir vakcinēti, ir nekonstruktīvi. Atbilde bija sniegta. Lūdzu uz Veselniekungs, vai vēl būs citi jautājumi? Jā, attiecībā par šo te vakcīnu klīniskajiem pētījumiem. Nu, vakar arī atbildot uz mūsu jautājumiem, tā tad Veselības ministrija arī norādīja, ka šī vakcīna, nu, vismaz uz to brīdi, es nezinu, kā ir šobrīd, bet ka šīs te visas vakcīnas, kas 2021. Gada rudenī bija pieejamas, bija reģistrētas ar nosacījumu. Nu, tā tas saprot, tas nozīmē to, ka tie klīniskie pētījumi līdz galam tobrīd vēl nebija pabeigti. Pirmais, otrais un trešais klīniskais pētījums ir pabeigts. Uh-huh. Kā viņš nevar vakcinēt, neviena vakcina bez šiem pētījumiem nevar būt reģistrēta. Bet ko nozīmē tas, ka reģistrēta ar nosacījumu? Kāpēc, kas tad drīzāk labāk atbildētu Zaļu valsts aģentūrā. Bet tas nozīmē, ka tomēr pastāvēja vēl kaut kādi jautājumi, kas nebija. Es neņemšu šo jautājumu dotajā brīdī atbildēt, bet viennozīmīgi vakcinas ir pārbaudītas un drošas, jo pretējā gadījumā nebūtu. Es pieļauju, ka tas bija saistīts ar nepieciešamību turpināt, protams, novērošanu, kas notiek jau pēc akceptēšanas un pēc vakcinu izplatīšanas. Tas ir vēl nepieciešams turpināt neapšaubām ar jebkuru preparātu. Bet labāk atbildēs, protams, attiecīgas nozares speciālistiem.
Nu, un sakiet, vai nevakcinēta persona strādājot attālināti var radīt jau kādu risku pārējiem? Vakcinēta persona, kura strādā attālināti, var radīt risku tiem cilvēkiem, ar kura viņa kontaktējas. Ja viņa nekontaktē gaisa pilnīga infekcija, tad līdz ar to attālināti strādājot savu nu, darba vietu, viņa nevar radīt risku, bet tas neizliedz, ka viņa var radīt risku sabiedrībai citas vietas. Paldies. Nu, piemēram, ja cilvēks kontaktējas nu, kā deputāts, varbūt viņš satiekas ar nevakcinētiem vēlētājiem. Paldies. Paldies. Pervoši kukungs, tāds laikam fundamentāls jautājums. Vai vakcinācija pret COVID-19 rada imunitāti? Nu, kas pret šī fundamentāls? Uzņemšana. Es domāju, ka šis jautājums visas pandēmijas laikā bija ļoti svarīgs un joprojām nav atbildēts. Vai šī vakcinācija, par kuru mēs šobrīd runājam, vai tā tiešām rada imunitāti pret vīrusu uzņemšanu? Jā, mēs runājam par imunitāti, ka es teicu, imunitāte izpaužama vismaz trīs radītājus. Inficēšanās, iespēja inficēties, iespēja saslimt smagi un iespēja nomirt. Un pēc visiem šiem trim pamatradītājiem, cilvēki, kuri ir vakcinēti, izredzē saslimt smagi, inficēties un nomirt krietni zemākā salīdzinājumā ar tiem cilvēkiem, kuri nav vakcinēti. Un tas liecina, ka aizsardzībā imunitāte veidojas. Bet relatīvas, cik es saprotu. Kas? Relatīvi, cik es saprotu. Kā relatīvi? Jo tā ir, jūs šobrīd sakāt, tātad iespēja ir mazāka, bet iespēja pilnībā izslēgta nav. Nu, atkal mēs runājam par to, ka mēs, protams, kā cilvēki, mēs ceram, ka jebkurš medikaments dod 100% efektivitāti, jebkurš pasākums magiska veida nodrošinās nulles riskus. Neviens medikaments nedod cilvēkiem 100% garantiju, tikai tāpēc arī, ka cilvēki ir, cilvēku organizmi ir atšķirīgi. Piemēram, vakcinēt veca gadu gājumā cilvēkus, mēs mazāk dabūjam šo efektu, tāpēc, ka viņam imunsistēma reagē mazāk uz vakcināciju un imunitāte izstrādājas mazāk nekā gadus jauniem cilvēkiem. Tas ir nu, fizioloģisks moments. Jā, paldies, ir sniegt atbildi. Vai saimnes pārstāvim būs jautājumi? Paldies, jautājumi nebūs. Paldies. Pirvošiko kungs, satversmes tiesas vārdā, paldies jums par dalību. Tiesas sēdē un par sniegtajām atbildēm uz ievērojumu skaitu jautājumu. Paldies jums un lai jauka diena. Paldies jums, visu labu.